Mēs esam sasnieguši daudz, taču nevaram apstāties pie paveiktā un mums jākļūst par populārāko partiju Latvijā. Ar šādu apņemšanos šodien uz gadskārtējo kongresu Ogrē pulcējās Nacionālās savienības biedri. Partijas vadības stūre arī turpmāk paliks līdšanējo vadītāja Raivja Dzintara un Gaida Bērziņa rokās no Ogres ziņo Madara Līcīte. Latvijas politikā trūkst lielu mērķu un ambīciju. Šī vieta ir tukša un Nacionāla apvienība piesakās to aizņemt. Tā šodien no tribīnes partijas kongresā uzsvēra Nacionālās apvienības līdzpriekšsēdētājs Raivis Dzintars. Kongresa biedri pulcējās Ogrē, pilsētā, kurā nesen notikušajās saimes vēlēšanās, partija kļuva par uzvarētāju. Nacionālā apvienība palielinājusi biedru skaitu parlamentā, otra valsts augstākā amatpersona ir partijas biedrene un visu Latvijai tā uzmēmbrīvībai LNNK ir pārstāvēta arī valdībā. Valdības darbs ir cīņu un kompromisu rezultāts, kur vienā brīdī varam priecāties par pieņemu satversmes preambulu, atbalstu demogrāfijai, nacionālajai kultūrai un drošībai, otrā brīdī jāsaķer galvais brīnumiem. Izrādās atzīties netradicionālajā orientācijā ir drosme, bet vienlaikus godināt brīvības cīnītāju 16. Martā nosodām rīcību. Stāstīt bērniem, ka Rūta ir tas pats, kas Rihards drīkst, bet dzīvesziņai vai patriotiskai audzināšanai vieta neatrod. Saeimas priekšsēdētāja Ināra Mūrniece uzsver, ka mēs šobrīd dzīvojam sirdsapziņas un aktīvas rīcības laikā. Laikā, kad jāsiprina valsts ārējā, iekšējā un arī informatīvā drošība. Latvijā netikšot ļauts rosīties zaļajiem cilvēciņiem un netraucēt darboties dažādiem citiem Latvijas pretiniekiem. Šobrīd uz priekšu tiek virzīts Saeimas komisijas izstrādāts likums, kas paredz apraides operatoru televīzijas pamatu piedāvājuma veidošanu. Tajā būtiski nostiprinot vietējo, tas ir Latvijas un eiropeisko saturu. Būtiski, ka likums ļaus prokremliskās propagandas programmas aizvirzīt uz piedāvājumu dārgo galu, turpat, kur tā dēvētās programmas pieaugušajiem. Arī turpmāk partijas prioritātes būšot cīņa par latvisku Latviju un demogrāfiskās situācijas uzlabošanu. Taču drīzumā partijas biedri aicinātu vērtēt ideju par tautas vēlētu prezidentu. Sabiedrībā ir pietiekami liels pieprasījums pēc tautas vēlētu prezidenta ievēlēšanas nepieciešamības. Taču atklāts joprojām ir jautājums, vai ir izsvērti visi par un pret argumenti. Zinot arī Nacionālās apvienības biedru dažādo viedokli šajā jautājumā, mūsu uzdevums būs šos argumentus rūpīgi izvērtēt un formulēt pozīciju. Šodien tika pārvēlēta arī Nacionālās apvienības valde un vadība, kas arī turpmāk būs Raivja Dzintara un Gaida Bērziņa rokās. Madara Līcīte, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.